Sašutumu un pārmetumus par politisku, nevis profesionālu kandidātu virzīšanu izraisīs ministru lēmums mainīt savus pārstāvis vairāku brīvostu valdēs. Ministrs skaido, ka nepieciešami viņu izraudzīti cilvēki, kuriem var uzticēties, taču daži kandidāti ir bez iepriekšējas pieredzes ostu nozarē. Plašāk stāsta Dāvids Freidenfelds. Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrs lēmis mainīt savus pārstāvjus. Uz Rīgas brīvostu virzot uzņēmēju Edgaru Štelmaheru, kurš ir Rīgas domas deputāts, bet uz Ventspils brīvostu uzņēmēju Ivaru Landmani. Pašreizējie valdes locekļi ir iepriekšējā ministra izvēlēti, un Māris Sprindžuks norāda, ka valdēs nepieciešami cilvēki, kuriem viņš var uzticēties. Jau vairāk kā 100 dienas ir iepriekšējā ministra virzītie pārstāvi, man jāpieņem lēmums, ko virzīt, un tad es ilgi raudzījos tā, lai atrast tiešām profesionālas personas, kas vai ar ostu vai tranzītu nozaru pieredzi vai uzņēmējdarības pieredzi, kā arī cilvēki, kuriem es varu uzticēties. Bet satiksmes ministrs Jānis Vitenbergs personāla maiņu plāno ieviest Liepājas un Rīgas ostās. Argumenti līdzīgi, kandidāti gan nē. Viņš valdēs vēlas redzēt juristes, kuram nav pieredzes ostās. Es kā prioritāti individuzu, lai satiksmes ministri ostās pārstāvēt profesionāli juristi un manas virzītās kandidātas. Tā es teiktu, tāda ir praksa arī, kad ministra virza savus pārstāvis, ja, kas tālāk arī pārstāv ministrijas intereses šajās ostās un arī šis ir tas gadījums. Liepājā Ineses Bērziņas vietā izvirzīta Dana Bārbela. Viņa pašlaik ir Ogres novada izpilddirektora vietniece, bet Rīgas brīvostā ministrija vēlas pienākums uzticēt Lienai Priedītei Kanēvičai. Viņa pašlaik ir ministrijas juridiskā departamenta direktore. Bijušais satiksmes ministrs Tāls Linkaits, kurš virzīja un atbalstīja ostu reformu ar mērķi mazināt politisko ietekmi, norāda, ka šī ir atgriešanās vecajās sliedēs. Ostu pārstāvju maiņa ir notikusi, lai notiek labākajās seno laiku tradīcijās tiek virzīti, pietuvināti politiski cilvēki, nav ne pamatojuma šādai te nomaiņai, nedz arī ir saredzams kādu profesionālu pienesumu vai tieši kādā veidā satiksmes ministrija varētu pārstāvēt konkrētā ieteiktā persona, kas mēs redzam pēc darba apraksta un pēc raksturojuma ir nodarbojusies ar sociālās jomas jautājumiem vienā konkrētā pašvaldībā. Arī Liepājas mērs Uldis Sesks TV Kurzeme kolēģiem pauda izbrīnu par ministra lēmumu virzīt cilvēkus bez iepriekšējas pieredzes ostu nozarē. Šodien mēs runājam par graudiem, par āmsatiksmi, par ūdens eksportu. Te ir vajadzīgi noteiksim zinoši cilvēki ar pietiekošām zināšanām un pieredzēm, lai mēs varētu paskatīties arī 5 un 10 gadus uz priekšu. Ministrs līdz šim nav ar viņu runājis, bet cer, ka to drīzumā darīs. Sarunas nav notikušas arī ar pašreizējiem valdes locekļiem, norāda ministrijas pārstāve Liepājas ostā. Nē, man ar ministru nav bijusi saruna par šo tēmu. Viņa arī norāda, ka līdz šim nav saņēmusi nekādas sūdzības par savu darbu, tāpēc nenojaut par nodomu viņu aizvietot. Arī Māris Sprindžuks nav sazinājies ar saviem pašreizējiem pārstāvjiem. To telefona intervijā viņš atzīst pats, norādot, ka šos cilvēkus nepazīst. Cits ministrijs pašlaik neplāno mainīt savus pārstāvjus ostās. Dāvids Frenefelds, Latvijas televīzija.